Mēs dzīvojam un elpojam vārdus. Tās bija tavas vēstules, kas man ļāva just, ka iespējams es nebiju pilnīgi viens. Tās bija pilnīgi godīgas pret mani, un es pret tām. Lasot vārdus, kurus tu rakstīji, tu čukstus man teica, ka reizēm jūties vientuļi, un esi bailēs, bet vienmēr drosmīga. Veids, kādā redzēji pasauli, tās krāsas un formas un skaņas. Es jutos tā, kā tu domāji, cerēji, juti, sapņoji. Es jutu, ka sapņoju un domāju un jūtu ar tevi. Es sapņoju to, ko sapņoji tu, gribēju to, ko gribēji tu, un tad es sapratu, ka patiesi viss, ko gribēju es esi.